Dabā paši par sevi atkritumi neveidojas. Augi un dzīvnieki, kas gājuši bojā, satrūt un sadalās. Taču cilvēki aizvien vairāk rada lietas, kas kļūst par sadzīves atkritumiem. Tie kaitē gan dabai, gan pašiem cilvēkiem. Sadzīves atkritumi ir papīrs, kartons, stikls, metāls, virtuves atkritumi, plastmasas, vecas mēbeles, nolietoti ledusskapji, radioaparāti, televizori. Daudzi no tiem sadalās lēni vai pat vispār nesadalās. Piemēram, ir jāpaiet 50 gadiem, lai sadalīto zemē nomesta plastmasas pudele. Arī plastmasas maisiņi un metāls kārdenes saglabājas ļoti ilgu laiku, bet stikla pudeles nesadalās nemaz. Liela daļa no sadzīves atkritumiem ir pārtikas pārpalikumi. Tie ar laiku sadalās, tāpēc no tiem būtu veidojams komposts, ko var izmantot augsnes uzlabošanai mājas puķedobēs un pilsētas parkos. Metālus, papīru un plastmasas var pārstrādāt otrais. Taču tas iespējams tikai tad, ja atkritumu šķiro un nesajauc visus kopā. Ja atkritumi ir sajaukti, tie nav izmantojami. Nesavākti sadzīves atkritumi vidē rada lielu piesārņojumu. Atkritumu vākšana un glabāšana aizņem daudz vietas un prasa daudz līdzekļu. Arī atkritumu dedzināšana piesārņo apkārtni. Katram Latvijas iedzīvotājam gadā vidēji rodas 200 kg sadzīves atkritumu, apmēram trešo daļu veido izlietotais iepakojums. Tāpēc katram būtu jādomā, kā saimniekot, lai atkritumu būtu pēc iespējas mazāk. Atkritumu šķirošanai ir ieviesti trīs krāsu konteineri. Zilais konteineris domāts papīram un tā izstrādājumiem, iepakojumam, avīzēm, žurnāliem, grāmatām. Papīram jābūt sausam un bez metāla skavām. Dzeltenajā konteinerā tiek vāktas plastmasas pudeles, maisiņi un plēves. Tie nedrīkst būt netīri vai ar ēdiena paliekām. Zaļais konteineris paredzēts nesaplēstām stikla pudelēm un burkām. Arī tām jābūt tīrām. Ja ir iespēja, pievienojies tiem, kas šķiro atkritumus un domā, kā mazināt apkārtnes piesārņojumu. Kur no konteineriem nonāk atkritumi? No konteineriem atkritumus izved ārpus pilsētas uz atkritumu izgāstuvēm. Arī tur atkritumus šķiro, jo daļa atkritumu ātri saīrst un tos var aprakt. Tos atkritumus, kas saīrst lēni vai nesaīrst, piemēram papīru, plastmasu stiklu, aizved uz otrreizējās pārstrādes rūpnīcām. Atceries! Lai dabu nepiesārņotu, atkritumi jāšķiro, jo daudzus no tiem var pārstrādāt un ražot jaunus materiālus. Speciālajos konteineros jāmet tikai tukšs iepakojums, kuru pirms tam vēlams izskalot, jo tajā palikušās pārtikas produktu atliekas nesāktu bojāties un neizplatītu nepatīkamu aromātu. Plastmasas pudeles un riepas nedrīkst dedzināt ugunskurā vai krāsnī. Dūmos ir daudz indīgu savienojumu, kas piesārņo gaisu, augsni un ūdeni. Šķirosim atkritumus!